Aplausi! Pirmā mācības stunda ir piezvanīta! Pirmie jaunā mācību gada zvani skan nevien pamatskolās un vidusskolās, bet arī Malnavas koledžā, kur kuplus skolānu skaits veic savus pedagogus un skolu ar jaunā mācību gada sākumu. Malnavas koledža ir gatava ne tikai šim mācību gadam, bet ir jau arī ieskicējusi tālākos rīcības plānus nākamajam. Mācību gads ir sācies. Sācies veiksmīgi, tikpat domāju ražini, kā iepriekšējie gadi. Visumā mēs esam mācību gadam gatavi. Kaut vai jaunas automehānikiem mācības sāksies tādā veidā, ka tiek ieviesta moduļa apmācība. Tas ir pēc katra kursa, viņi iegūs kādu darba profesiju. Nākošajā gadā visas programmas pāries uz tādu moduļu apmācību. Erasmus programmas ietvaros, mūsu lauksainieki pabūs arī Vācijā. Sākot jauno gadu par pagājušā gada sasniegumiem godināti čaklākie un aktīvākie audzēkņi. Jauno skolā nusējās redzams prieks un entuziasmus. Savukārt pēdējo kursu studentis dalās iespaidos un sajūtās, uzsākot savu pēdējo mācību gadu Malnavā. Auliekšiem, laiks skrien nemanot un ļoti patīkami koledžā. Ļoti draudzīgi cilvēki, liela ģimene, kolektīvā pieņem visus. Nu, ļoti patīk. Nu, tā nedaudz pavisam skumji, jo pusgads ir prakse, pēdējais gads jau arī, tā kā nelīdz galam tiks izbaudīts tur pēdējie mēneši. Bet, nu, skumji un priecīgi reizē. Ļoti, ļoti interesanti, aizraujoši, ātri. Gribētos, varbūt, sākumā atkal no pirmā kursa. Ļoti skaisti, labi skolotāji, labas zināšanas. Interesanta laika pavadīšana. Šeit ir forši, šeit ir nu, tu jūties kā laukos. Mani piesaistīja tas, ka man patīk vairāk lauku daba, nevis pilsētas, tāpēc es atnācu šeit mācīties. Skolēniem, kas vēl nav izlēmuši, kur doties pilnveidot savas profesionālās prasmes, Malnavas koledža atgādina, ka pieteikšanās profesionālās vidusskolas mācību programmām ir pagarināta līdz pat septembra beigām. Plašāku informāciju par uzņemšanas noteikumiem un kārtību var atrast koledžas mājaslapā.